Re! Viss ēters ir te! Kalifornija ir viena no vietām, kur ūdens trūkuma dēļ izvietotas iekārtas, kas piesaista mākoņus. To mērķis ir palīdzēt pilsētas iedzīvotājiem iegūt ūdeni. Savukārt, izstādē laikapstākļu modifikācijas institūts ir apkopoti vairāk piemēri tam, kādos gadījumos cilvēki iejaukšanās dabas procesos ir radījusi problēmas un kad šādas inovācijas palīdz dabu atjaunot. Mēs gribam saprast lielākos jautājumus, apskatot to, kāda ir arhitektūras, ekoloģijas, laikapstākļu un ūdens savstarpējā saistība. Losandželosā ir vairāk nekā 25 miljonu iedzīvotāju. Tā ir novietota tuksnesī. Bet ko nozīmē uzturēt šādu pilsētu? Mērķis katrā ziņā ir apzināties par to, ka laikapstākļi ir modificējami, par to, ka lielās pilsētas sagaidīs lielas grūtības nākamajos gadsimtos apgādāt ar resursiem. Izstādi ievad kāda palmas lapa, kas kalpo kā simbols paradīzē, uz kuru cilvēki tiecas, lai gan tas var nozīmēt arī cilvēku mākslīgu iejaukšanos. Viens no negatīvajiem piemēriem, kas norāda uz mākslīgu klimata pārmaiņu iespaidu, ir 5 liela attēla ar kādreizējo ezeru vietu. Viņš tika nogalināts, atņemot visu ūdeni šim ezeram. Un lielā koncentrācijā parādījās kristāli un sāļi, tagad tā ir viena no bīstamākajām, piesārņotākajām vietām Amerikā. Un tas var būt kā sekas šīm te laikapstākļu modifikācijai, jeb tai vēlmei pēc ūdens. Mākslinieku mērķis bija parādīt, ka mākslīgu ūdens piesaistīšana tiek veidota arī Ķīnā, Gruzijā, Apvienotajos Arābu Emirātos, Spānijā. Tēmas radīja jautājumus ne tikai par to, kā mainās daba, bet arī par arhitektūru. Viena no tēmām, par kuru mums būtu jādomā, vai mums tiešām ir nepieciešama arhitektūra, ja mēs varam mainīt klimatu, kā vien vēlamies. Ja mums ir iespēja tikt pie, piemēram, 22 grādiem dzīvošanai piemērotas temperatūras, vai mums vajag veidot pajumti? Izstādi, kura rosina domāt arī par to, kā klimata mainīšana ietekmēs Latviju, apskatīja Unu Zvejniece, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.